Jēzus. Un viņu pīcīnu, pateicos. Nu, jau manas sirds, diemžēl. Lai sveicinātu Jāni Pētersonu, kuru es pašlaik neredzu, kurš piena Jāni Pētersonu, kura izstādi par pagājušā gada Jāni Torņa kalnā varat apskatīt pie mūsu māja. Sveicināti Austras biedrības jaudas īpaši Signes. Sveicināti skandinieki un īpaši Iveta un Vidvuds un Vidvudam ļoti īpašs sveiciens vēl dzimšanas dienā. Vidvuds! Man ir jāpalēcās, es neteikšu tik reāli. Maz uzmanību, vai mani dzird? Mani man ir ļoti liels lūgums, mīļie vecāki. Lūdzu, paskatieties savus bērniņus, lai viņi tomēr neuzkliko vienam iesku. Un lai arī mums pēc šiem svārkiem nepaliek te viens melns zemes pleķis. Tā kā lūdzu esam tomēr šeit ripināties, tas ir bīstami. Lai viņi mācās mīksti ripot bērni, ja? Tā ir nopietna lieta, lai nekas neiztraucē prieku šovakar. Ievīgu beigās sveicināti visi Jāņu bērni, lai mums šis jauks vakars. Līgo! Lai to! Tātad šodien gribu atgādināt, kāda tad mums būs tā kārtība. Vispirms vajadzētu sapīt meitām vainagus. Lai, nu, pēc iespējas vairāk visām meitām būtu galvā ziedu vainagi. Puķes vēl ir, tāpēc mēs, skandinieki, dziedāsim puķu vīšanas, vainagu vīšanas dziesmas un arī citas dziesmas. Pēc tam dosimies uzlikt vainagus galvā Jāņiem, nu, un dižākajiem vīriem pie Ozola. Daudzināsim arī Ojāra Vāciešu muzeja galveno sargu Ozolu. Tad vilksim pīlādzi apkārt muzejam un tad dosimies uz Māras dīķi ietekt ezers. Labi, Māras, dosimies uz Māras ezeru, tas kaut kas lielāks liekas uzreiz, jā, ietekt Jāņa guni. Tad tālāk dosimies uz akurātera muzeju, apliekot saimnieces tur, iziet rotaļas, dančus un zīlēšanu. Tā kā darba kārtība jums ir skaidra. Bet vai danči arī būs? Būs. Bet, nu, lai tie būtu tomēr kāda līgotne, vainagu bīšanas līgotne. Lūdzu. Jānis brauc ar katru gadu līgo, atved ziedu vēzumiņu līgo, atved ziedu vēzumiņu līgo, šī sauļiņa tam sauļiņa līgo. Līgo, kādu zaušu jāņu
Mēs dzirdējām tādas interesantas Jāņu zāles. Umpatenes, rumpatenes. Es zinu, kādas viņas izskatās beidzot. Jūs zināt skandinieces? Es... Kādas izskatās rumpatenes, pumpatenes? Nu, tie mēs kā izskatās. Man tas interesē jau es neteikšu, kopš kura gada. Es to lietu jums parādīšu, kādas viņas izskatās. Re, kur ir rumpatene? Rumpatene. Tā ir kas? Umpatene. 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 Oh. Šī ir umpatene. Un pumpatene. Rumpatene. Un re, kur ir rumpatene. Oh. Umpatene un rumpatene. Bet ir arī pumpatene? Nē, umpatenes, rumpatenes. Pumpatene varētu būt asins sāli, kurai ir pumpas. Oh. Bet tie, kas vēl nav nopinuši vainadziņu, kamēr mēs vēl dziedam kādu līgotni, lūk, kur ir puķītis, lūdzu, sapiniet, mēs tagad dziedāsim speciāli vainagu pīšanas dziesmas. Redu, jau es skatos, tūlīt jau ir sapīšas, un varu arī iedot kādu madaru. Reku, madariņas ir skaistas, jā, baltas, smaržīgas, kuras var izturēt to lielo smaržu. Jūs esat paostījuši. Ritītas, tāds trakas, tās var tikai tās ļoti stipras, bet no skaistas. Jā, lūdzu, saņem kādu puķīti. Un tur arī vēl ir. Tad ir vēl pēterenes mantas skaistas, tās ir, kuram ir klepus un klaušu.